Tas ir vienkārši pizdzēts. Es vienkārši kuģēju, bļēj, man reāli rokas trīc. Skaties, es tev, bļēj, parādīšu. Skaties, redzi, bārdzenamais nav iešķepselēts, jā? Ja? Un skaties, potes vieta, nu nevienam nav noslēpums, ka tur, bļēj, līd tās monētas, tie magnēti, viss līd, bet skaties, bļēj, elektromotors, bļēj, bārdzenamais, un skaties, pietuvintai vietai, jā, ja? Skaties, skaties, pietuvintai, opa, opa, redzi, redzi, strādā, bļēj, paņem nost, nestrādā, jā, ja? Skaties, tu vien akal, redzi, ieslēdzās, bļēj, nu bez diršanas, bļēj, es vienkārši, es kujēju, bļēj, redzi, reāli bārdu var dzīt, ne, nu paņem tālāk, tad apstājās, bet ja pieliek pie tās potes vietas, lūdzu, bļa, kādā visu dienu var, bļa, pa velti bārdu dzīt, bļa, nezinu, es domāju, jāpieeksperimenti kaut kas, bļa, kaut kādām lampiņām vai ko, bļa, es vienkārši ahujēl, bļa, pamēģini, pamēģinam bārdzenamo eksperimentu pie, nu, tie, kas potējušies, ja?